да? А Инта, держи вот так вот, да? Чтобы это было вверх. Mācītājs no Jēkabpils, Vladimirs. Pieņemiet, lūdzu, mīliet. Uz to it kā arī var beigt. Paldies Dievam. Ziniet, tas, kas iesākās draudzē, tas ir nepieciešams, lai tas turpinātos. Lai sagatavotu ugunskuram vietu un vispār ugunskuru, tad laiks ir vajadzīgs vairāk. Un tagad jūs esat iedzinājuši šo uguni. Un viss, ko jums tagad ir jādara, uguns ir iededzināt, jums ir jāliek pagalīts, lai viņš tālāk degtu. Tāpēc, ka tad, kad draudzē cilvēki viens otru iepazīst, mainīsies šīs attiecības, un caur to arī mainīsies atmosfēra visā draudzē. Un tad, kad draudzē izmainīsies atmosfēra, tad kaut kas sāks mainīties arī apkārt mums. Es tam ticu. Es ar to dzīvoju. Es nezinu, kam tu tici. Es nezinu, ko tu redzi. Bet man ļoti gribētos. Lai tavas acis, tava redze, lai tava gara redze, lai tā mainītos. Ziniet, mēs esam tik viespusīgi, ka mēs pat atnākot uz draudzi, esam iemācījušies runāt ar vārdiem, kuriem nav dvēseles. Šalom. Dievmiers. Cik es esmu ļoti priecīgs tev redzēt. Un ziniet, un mūsu iekšienē tad nekas nenotiek. Jo ir, tas ir tāds tā kā spēks, pieredums spēks. Mēs viens pie otra pierodam, un mūs nekas vairs neizbrīna. Māsa ir stāvoklī, un mēs par to nebrīnamies. Kāds ir uztaisījis jaunu frizūru, mēs nebrīnamies. Bet ziniet, tad, kad mūsu sirds mainās, tad tu vari kaut ko ieraudzīt. Paskaties uz to, kas tev blakus sēž. Un padomā, ko tu redzi? Ko tu redzi? Un kāds saka, ātrāk beigtos šī sapulce. Halleluja. Man mājās gaida, man uz dārzi jābrauc suņi, kaķi. Mēs esam pārstājuši priecāties. Un tas ir tāpēc, ka Dievs ir ļoti labs un Sātans ir slikts. Kaut kas ir noticis ar mūsu sirdi. Un es šodien gribētu īsumā runāt, bet apmēram 3,5 stundas par to, ko tu redzi. Kā tu skaties? Tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc, ka mūsu ticība tā nav vienkārši ticība, lai es ticētu. Un es redzēju, ka daudz cilvēki ir it kā tic. Viņi tic to, ka viņi vīri un sievas būs glābti. Viņi tic tam, ka bērni būs glābti. Bet interesanti ir tas, ka nekas nenotiek. Un izrādās, ka ticēt, vienkārši ticēt, tas ir par maz. Īstā Dieva ticība ir nenozīmē vienkārši ticēt. Bet tā ir jāredz. Tāpēc, kad ja es ticu, bet es neredzu. Kad es skatos grāmatā, bet redzu, nekas nenotiek. Ticība ir jāredz. Tāpēc, ka mēs atnākam mājās, un ir kaut kāds, notiek kāds īsts savienojums. Starp to, ko mēs esam sludinājuši, nu, starp to, ka mēs esam kliegušies ticu, un mēneša garumā mēs redzam. Lūk, tāda ticība var ļoti ātri nomirt. Tāpēc, ka tā ir ticība mūsu galvā. Tā ir ticība mūsu vārdos. Bet mūsu sirdī ir jāpamožas un ieraudzīt to,
ko mēs runājam. Ja mēs runājam par glābtiem bērniem, tātad mūsu ticība, skatoties uz viņiem, ir ieraudzīt nevis to, tas, to, ko viņi uzvedās, kas mūs apgrūtina, bet mums jāredz viņus kā glābtiem. Pat tie, kas bija pravieši, pat arī viņi kļūdījās. Kad Dievs teica Samuēlam, tev jāiet uz Jesejas māju, un tev vajag viņu svaidīt par ķēniņu. Atcerieties, viņš iegāja mājā, un viņš ieraudzīja vienu no dēliem. Isaija, Dāvida tēvs. Un ziniet, ko viņš sev iekšēji pateica, skatoties uz viņu. Nu, iedomājieties, mūsu smadzenes, kad mēs kaut ko skatāmies, vai mēs skatāmies uz kādu. Viņš bez mūsu mēles iet pie sadarbības, dod kaut kādu vērtējumu. Tu paskatījies uz kādu cilvēku, kaut kāds šmošņiks. Paskatījies uz cilvēku, un tavs prāts bez mutes uzreiz noraksturo šo cilvēku. Tu paskatījies uz šī cilvēka uzvedību, un tavs smadzenes burtiski uzsprākst. Un tā arī pirmajie kristieši kļūdījās. Viņi atcerējās Saulu, viņi dzirdēja Saulu. Un tad, kad viņš nožēloja grēkus, viņi nevarēja tam noticēt, viņi muka prom. Tāpēc, ka viņi viņā ieraudzīja vajātāju. Ziniet, tad, kad es nožēloju grēkus, manī tieši to pašu redzēja. Viņš iegāja namā un ieraudzīja vecāko dēlu. Un viņa prāts bez mēles palīdzības iedeva šo raksturojumu cilvēkam. Tas ir ķēniņš. Dievs teica, nekas neno, tas nav. Nu tātad tas ir ķēniņš. Dievs teica, nē. Viņam jau apnika tur iet par riņķi. Dievs teica, šeit nav ķēniņa. A ko tad es atnācu svaidīt? Ziniet, mēs apmānam pašu sevi. Un mēs atļaujam mūsu sirdī nodzist, apdzist. Tāpēc, ka mūsu acis, mūsu ausis, viņas redz un dzird, un mūsu iekšienē, bez mūsu mēles palīdzības, prāts saka, tas ir bezjēdzīgi. Nekas nesanāks. Cik var lūgt? Tas, nu, pūles ir veltas. Tāpēc, ka viss paliek bez izmaiņām. Un pravietis, Dieva pravietis, viņš nonāca tādā nepatīkamā situācijā. Viņš stāvēja ar ieļeju. Viņš ļoti labi saprat, ka viņam ir kāds jāsvaid par ķēniņu. Bet starp viņiem nevienu neredzēja. Un ziniet, izrādās tur laukā. Bija kaut kas tāds nenozīmīgs, kas nenozīmē neko ne tēvam, ne tiem brāļiem. Bet priekš Dievu tas bija ļoti nozīmīgs. Ziniet, mēs skatāmies uz cilvēku, kas mums ir brakus. Un viņi mūsu acīs varbūt neko nenozīmē. Bet cik tu esi svarīgs Dievam? Tu neesi vienkārši sieviete. Tu esi Dieva brīnums. Tu esi māte. Tu esi vecmāmiņa. Tu esi princese. Tu esi ķēniņa meita. Tu esi svētīta. Atcerieties, es jums pagājušā varētu teicu, jūs laikam mājasdarbs nepildiet. Jums bija jāiet pie spoguļa, jāsaka, es esmu skaistule. Kurš to darīja? Tikai es. Es gāju pie spoguļa un teicu, jākrasāvica, es esmu skaistule. Saprotiet, mēs kautrējamies. Sievietes kaunās pēc savas sejas formas, kaunās no saviem gadiem. Un sātans viņu sāk nonicināt.
Vīrieši teica, sākumā viss bija labi, es biju ļoti skaists un jauns, tagad nav ne tā, ne šī, tikai ūsas palikušas. Mums par sevi jārunā to, ko Dievs par mums saka. Un ziniet, kas tad notiek? Mūsu prāts, viņš uzsprākst bez mēles palīdzības. Un mēs sākam savu dzīvi glabāt. Mēs sākam glabāt savu likteni. Mēs sākam glabāt savējo aicinājumu. Nav viegli būt ticīgam. Viegli būt draudzē. Ļoti viegli ir nākt uz draudzi. Bet ļoti grūti ir būt ticīgam. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas ir visas dzīves process. Tas ir pašmācības process. Tas ir disciplīnas jautājums. Tas ir treniņa jautājums. Un daudzas lietas. Mums daudz lietas būs jādara caur savu negribu. Caur neticu. Caur to, ka, kas tev to teica. Un kāpēc tu domā, ka man tā jārunā? Bet es tā negribu. Tā ir mana dzīve. Mums nav mūsu dzīves. Bija rakstīts, ka mēs esam nopirkti. Mēs esam izpirkti divas reizes. Un tā bija ļoti dārga cena. Un ziniet, es vienmēr priecājos par to, kad mūsu svētrunām ir tagad turpinājums, jo Aleksandrs sāk runāt par to. Es nekad neesmu dzirdējis, ka Dievs arī pat tad, ja es savās acīs esmu nevērtīgs, ka viņš būtu mani kritizējis, vai viņš būtu mani pazemojis. Dievs ir mans spēks, tā ir rakstīts, viņš ir mans cietoksnis, viņš ir mana dzīve, viņš ir mana cerība. Un tad, kad man ir slikti, viņš vienmēr saka, es esmu ar tevi. Kad es saku, es nevaru, viņš saka, mēs varam. Kad es pakrītu un paklūpu, kad es slīkstu kā Pēters jūrā, es vakar to teicu vīriešiem. Dievam nekad nav tāds, ka patiesība, un tas apgrūtinājums, kad viņi ietu viens no otra atsevišķi. Mūsu Dievs mums var pateikt, kur mēs esam netaisni. Bet nākošais, kas būs, viņš būs mūsu palīdzība. Viņš pateiks, kā ir pareizi. Un iemācīs mūs katru personīgi. Lūk, kāpēc ir svarīgi. Ko mēs redzam? Kad mēs skatāmies uz kaut ko? Kad mēs skatāmies uz kādu? Ko mēs redzam? Ko mūsu prāts runā? Kas notiek mūsu dvēselē? Atvērsim atklāsmes grāmatu, pirmā nodaļa, no 9. panta. Es, Jānis, jūsu brālis un dalībnieks bēdās, valstībā un Jēzus gaidās biju salā, ko sauc par Patmu, Dieva vārdu un Jēzus liecības dēļ. Ziniet, tas nebija vienkārši kāds hotels, kurā mēs šodien dzīvojām. Tā nebija pilsēta, tā bija sala, kur tos sagūstītos, viņus pasludināja viņiem nāvi. Viņiem nebija ēst. Viņiem pašiem bija jāatrod sev, kur dzīvot. Viņiem bija jācīnās par savu izdzīvošanu. Kad viņus no kuģa izsēdināja no kuģa. Viņiem, zinām, daudzumu ēdienu izmeta. Tieši tur. Tieši tur, pie šiem ēdieniem, viens otrs cilvēks nogalināja, lai viņi savāktu savu dzīvību, lai saglabātu, viņi gribēja sev pašu labāko. Un iedomājieties, ka Jānis, viņš bija izvārīts dzīvs,
kur viņu, viņa vienkārši vārošā eļļā iegremdēja, tas bija Jānis. Tas bija Jānis. Un tad, kad viņi no turienes izvilk, viņam nebija neviena apdeguma, tas bija brīnums, viņam nebija rētas. Bet tas bija cilvēks, kuru reāli ielika šajā katlā ar verdošu eļļu. Lūk, un uz šīs Patmas salas viņš nevienkārši pavadīja dienas. Viņš nevienkārši izlēja savus asaras. Man patīk 10. pants, tas ir ļoti svarīgi. Viņš saka, es biju garā. Es biju aizrauts garā. Tas ir mūsu stāvoklis par dzīvi. Tāpēc, ka miesa tā ir tā, kas mūs pasaulē velk. Tā vienmēr ņem virsroku pār mums. Un tu pats par sevi to var pateikt. Ka pat viss svaidīgi tā kā kalpošana, kas ir beigusies, tā var pēc tam pārvērsties par moku dienām. Un mūsu uzvara ir tajā, lai mēs vienmēr atcerētos, ko Jēzus saka mums par mums, par tuviniekiem, ko Dievs saka par laulību, ko Dievu vārds saka par mūsu pilsētu, ko Dievu vārds saka par šodienas dienām pēdējām. Es redzu, ka šodien šis koronavīrus, viņš vienkārši ir noslaucījis un arī sadalījis cilvēkus draudzē. Koronavīrus, vai tas ir Dievs? Nē, Jēzus ir Dievs. Koronavīrusam ir pēdējais vārds. Dievam ir pēdējais vārds. Viņš ir alfa un omega. Un pa vidu ir žēlstība. Un lai mēs varētu izbēgt no šīm pēdējām dienām, mums sev ir jāsludina par Jēzu. Mums jāsaka to, ka viņa ir brūcēs, mēs esam dziedināti. Man ir jārunā, es nezinu, kā šeit vai blakus man. Bet viņa svētums man ir atdalījis no grēka un no šīs pasaules likumiem. Mēs šajā pasaulē dzīvojam. Bet ziniet, ko saka Dieva vārds? Mēs neesam no šīs pasaules. Saprotiet, Dievs tas ir tas, kas mūsu apgādnieks. Dievs ir mūsu aizstāvs. Dievs ir mūsu cietoksnis. Un tavs spēks ir būt garā. Būt garā, tas nozīmē runāt to, ko saka Dievs. Neskatoties to, kāda tumsa tev ir apkārt. Neskatoties ne uz apstākļiem, kas tev ir apkārt, kuri klauvē pie tavām durvīm. Ziniet, kristieši ir palikuši tādi viduvēji. Viņi kopā ar Dievu ir apmēram tikai pusotru stundu svētdienās un tad domā, ka viņi uzvarēs. Es domāju, ja Aleksandrs trenētos 5 minūtes... ka viņš boksam trenētos 5 minūtes dienā, tad viņš sen būtu jau nosists. Viņu nosistu. Bet viņš trenējās katru dienu un vairākas stundas. Un lai mēs varētu uzvarēt, mums jābūt garā. Zini, kas tas ir? Tas ir teikanas stāvoklis, kur ir tikko uzvārījusies. Kad tu atbrauc uz draudzi, tu dažreiz redzi šos teikanus, kurus ir atzisušas. Vajag pabalstus tām teikanām, kuras ir tā kā starpnieks ar Dievu. Viņi ir kā teikanas forma, bet viņi ir iekšēji atzisuši. Viņa šķidrums, kas ir iekšā, tas ir nulle. Tas ir augsts stāvoklis viņus.
Lūk, kāpēc nepietiek ar kalpošanu, lai viņus uzsildītu. Kad es dzirdu to, ka kristieši nevar pateikt amen, tas runā par to, ka nav īstās temperatūras mums iekšā. Un viens no turienes neatsaucās manī. Bet tad, kad es esmu kārsts, es sevi nesaprotot. Es uzreiz svilpu kā teikanu un saku amen. Es saku šo vārdu un daru par savējo. Un tas strādā manā darbā, dzīvē. Vieglāk ir uzsildīt, nevis uzvārīt no jauna. Tad, kad ūdens ir augsts, vajadzīgs laiks, lai sasiltu gan ūdens, gan teikana. Bet tad, kad teikana ir silta un ūdenim ir kāda temperatūra jau, tad pietiek dažas sekundes, lai uzvārītu. Lūk, ko nozīmē būt garā. Tas ir tas, ka tu neļauj sev atzīst priekš Kristus. Ka tu neatļauj būt sev augstam. Es nerunāju par to, lai tu šobrīd esi karsts vai augsts. Es runāju par to, ka kaut kas lai notiek sirdī. Un tad, kad tu esi garā, tad tu vari sajust kāda pieskārienu. Tu vari būt kārdināts, bet nekad uzvarēts. Nekad. Nekad. Jo tikko kā tu atceries, redzot savā dzīvē kādu vētru, Dieva vārds ir iekšā uzreiz dot tev 100 grādus iekšēji. Un to no tā Sātans baidās. Paskaties, neskatoties uz savējo stāvokli. Jānis saka, es biju paraudz garā. Šajā dienā, svētdienā, tā kunga dienā, kad mēs esam garā, mēs nevaram dzirdēt vēsti, ka būsim sakauti. Tad, kad tu esi garā, tu dzirdēsi debesis. Tu dzirdēsi Dievu. Tu dzirdēsi pamācības. Tev būs vienmēr atslēga problēma risinājumiem. Lai atslēgtu tās durvis, kuras ir aizvērtas. Un aiztaisīt tās, kuras tev traucē. Un viņš saka, un viņš teica, tā kunga dienā es tapu aizrauts garā un dzirdēju uz manis balss, kā bazūnu saucam, ka es esmu alfa un omega. Cik bieži svētdienas kalpošanā jādzird šis vārds ir draudzei. Neskatoties to, kas tiek sludināts, draudzei ir jādzird. Man ir uzvara. Man ir atbildes. Man ir atlaids. Man ir palīdzība. Man ir dzīve. Un viņam ir jāceļās no savu krēslu un jāsaka, es esmu uzvarētājs. Nevis ar domām aiziet no draudzes, vai es līdz pirmdienai izdzīvošu. Tad, kad tu esi garā, tu nevari izdzirdēt to, ka tu tiksi sakauts. Tāpēc, ka Dieva gars saka manam garam, ka Dievam ir spēks, ka uzvarīt no Dieva, neskatoties ne uz ko. Tāpēc, ka ja Dievs kaut ko ir iesācis, viņš arī pabeigs. Ja Dievs tev ir paņēmis aiz rokas, viņš tev aizvedīs. Ja Dievs tev ir sācis glābt, viņš pabeigs. Ja viņš ir sācis dziedināt, viņš dziedinās. Ja viņš ir sācis svētīt, neviens tev nevar nolādēt. Paskaties. Viņš saka, to, ko tu redzi, tad, kad mēs neesam garā, mums ir iespēja redzēt. Un mēs redzam drausmīgas lietas. Tad, kad mūsu teikana ir atzisusi, un Sātans sāk runāt,
viņš saka briesmīgas lietas. Viņš pienāk kā tāds smalks psihologs. Viņš paņem pareizās mūsu dvēseles stīgas, un cilvēks, esot dzīvs, viņš sāk mirt. Mainās viņa garstāvoklis, viņa psihika mainās, viņa dzīves redzējums mainās, viņa uzvedība mainās, viņa raksturs mainās, un arī viņa vārdi mainās. Un cilvēks saka, nevajag līst manā dzīvē, man viss ir kārtībā. Ja es ar Dievu tavā dzīvē neielīdīšu, tad tu nomirsi. Kādam ir jāpalīdz tam ielīst mūsu dzīvēs? Sātens vienmēr mūs attālina vienu no otru. Un tad šis cilvēks sāk skumt, kad viņš nesāk iet uz draudzi. Tā nav vienkārši tāda vēlme dzīvē pabūt vienam. Tas nozīmē, ka sātens sāk atdalīt cilvēku no Dieva. Tāpēc, ka viņš grib atvest pie nesvētīgas upura pienešanas. Kāpēc draudzē cilvēki skumst? Kāpēc viņiem nav interesanti? Kāpēc viņi viens par otru runā slikti? Tāpēc, ka temperatūra vai Dieva svaidījums ir aizgājis. Mums ir vajadzīgs Dieva spēks. Un viņš saka, Jānis saka, to, ko tu redzi, raksti grāmatā un sūti draudzēm. Tas ir ļoti svarīgi, lai tieši dievkalpojumā vidū, savas bēdas vidū, bēdās, kad tu to ieraudzītu, kad tu ieraudzītu Dieva žēlstību un viņa lapatiku, lai tu ieraudzītu to, ko Dievs tev grib parādīt. Un 12. Pantā ir teikts, es apgriezos redzēt balsi, kas runāja ar mani, un apgriezies ieraudzīs 7 zelta lukturus. Viņš neieraudzīja tur plikas sienas tajā ālā. Viņš nesadzirdēja soļus, kas it kā nāves soļus, kas tuvojās. Ja Jānis nebūtu garā, mums nebūtu šīs brīnišķīgās grāmatas. Mums nebūtu šīs Jāņa atklāsums grāmatas. Mēs tā arī nesaprast, kas ir Jēzus. Un kāda viņam ir saistība ar mums un ar draudzi. Mēs nekad nedzirdētu šīs 7 vēstis 7 draudzēm. Bet paldies Dievam, ka cilvēki ir redz grūtos brīžos ļoti pareizas lietas. Pareizas lietas. 1. Mozes grāmatā 12. 14. 15. pantā. Tad, kad Lots aizgāja projām no Abrahama, varēja tad noskumt. Varēja pateikt, dzīve ir beigusies. Nekas nav noticis. Bet Dievs kaut ko ar Abramu izdarīja. Viņš teica, lai viņš paskatās uz zemi. Un tur ir rakstīts. Jo visu zemi, kuru tu tikai vari saredzēt. Dzirdiet. Tas ir ļoti svarīgi tavai ticībai. Tu nesaņems to, par ko tu runā. Tu iekaros to, ko tu redzi. Tā ir atklāsme. Mūsu ticībai ir jāredz. Mūsu ticībai jāsāk redzēt. Es saku, mēs iekšēji kaut kur mēs vilsimies. Mēs runāsim. Es ticu. Un nekas mums nepiederēs. Zini, kāpēc?
tāpēc, ka ir šis īsavienojums starp to, ko es runāju un ko es redzu. Bet tad, kad es runāju Dievu vārdu, man ir man ar acīm jāierauga šis Dievu vārds. Tā ir man ticība. Man jāieraug sevi ar savu bērnu uz rokām. Man jāierauga ar šie bērni, kas stāv man blakus. Viņš teica, to zemi, kuru tu ieraudzīsi. Dievs, es iešu uz šo zemi. Aleluja. Man nav nekas tāds pretī, es iešu. Un lai tas ir mans, es nezinu, uz kurienes eju. Es pat nesaprotu, kas tur notiek. Dažreiz mēs uz draudzi atnākam un nesaprotam, uz kurien mēs ejam. Ko mēs glābjam? Kāds mums redzējums? Kas mums jādara? Mēs atnākam uz savu pilsētu. Un mēs vienkārši redzam pilsētu. Vienkārši cilvēkus. Mums jākrīt ceļos un jāsaka, Dievs, es gribu redzēt. Es gribu ieraudzīt savu pilsētu, lai viņi būtu glābti. Es gribu zināt un redzēt, uz kurien es eju. Kas būs pēc 10 gadiem? Dievs, lai manas acis ir atvērtas. Un viņš saka, Ābramam viņš saka ļoti pareizi. Jo tad visu zemi, kuru tu redzi, es tev iedošu. Ko tu redzi? Aizver acis uz kādu sekundu. Ko tu redzi? Attiecībā uz sevi. Kas tu būs pēc 5 gadiem? Ko tu darīsi pēc 10 gadiem? Vai tev ir kāda programma no Dieva? Kas būs ar tavu ģimeni? Ar tavu māju? Ar tavu pilsētu? Ar taviem bērniem? Jūs ziniet, Dievs man ir devis redzējumu ar manu sievu 2007. Gadā. Kas būs līdz 2017. Gadam Jēkabpilī? Kad es 99. Gadā aizbraucu uz turieni, es gribēju nomirt. Es viņam jautāju, par kam tu man tejien atved? Es saprotu, tas ir Dieva plāns. Bet kad es ieraudzīju šo pilsētu, es sāku raudāt. Kas ieraudzīju šos cilvēkus, man paliks slikti. Es teicu, labāk tu man McDonaldā Rīgā būtu nogalinājis. Tur var vismaz pāries kaut ko, bet šeit nekā nav. Un Dievs atnāca. Un pateica, ziniet, vārdi bija tādi, es vēl joprojām to atceros un lūdzos. Ja tu ieraudzīsi manu roku pār šo pilsētu, tad šo 10 gadu laikā es izdarīšu šajā pilsētā neiespējamo. Tā būs pilsēta, kurā atgriezīsies cilvēki, lai paliktu, un viņas gribēs tur dzīvot. Ne tikai no Latvijas, bet arī no citām valstīm. Es šīs robežas paplašināšu pilsētai. Es paņemšu nost visus tos, kuri burās. Es aizvilkšu visas raganas. Es ekstrasensu novākšu. Es visus šos narkotiku un alkohola tās punktus, es visus tos novākšu. Kad Dievs runā, tu domā, nē, tie ir mūrgi. Tie ir mūrgi. Vai tas būs rīt? Viņš teica, es palielināšu infrastruktūru pilsētā, es jaunus uzņēmumus atvēršu, jaunas rūpnīcas, šis būs patvērums, pilsēta patvērums. Vēl bija vārds, es izdarīšu šo pilsētu par ekonomisku izlaušanos pilsētu. Pagāja 14 gadi. Un pagājušā gadā es teicu, no visām Latvijas pilsētām, Jēkabpils bija pirmajā vietā, kur sāk atgriezties cilvēks no visurienes. Kur pacēlās šis līmenis, izaug šīs infrastruktūras pēc vienas lūkšanas. Viens pēc otra nomira 3 šie burvji. Aiztaisījās visi ekstrasensi šie kantori. Tika izjaukti narkotiku un tie punkti, tie midzeņi. Paši briesmīgākie laiki bija piektdiena un sestdiena, kad jaunieši vienkārši līdz
peltām pelītēm nodzērās. Šodien jaunieši mācās, šodien jaunieši iegūst izglītību un nodarbojas ar sportu. Dievs nemelo, bet tā bija nepieciešams. Iekšēji sev vajadzēja pateikt, Dievs, es ticu, palīdz manai neticībai. Ja to es neieraudzīšu, manas lūkšanas būs neefektīvas. Tad, kad mēs neredzam to, par ko mēs lūdzamies, ja mēs neredzam to, par kuru mēs lūdzamies, mūsu lūkšanas emocionāli paceļās, un pēc tam viņi iekrīt visdziļākajā aizā. Tāpēc, ka mēs neredzam. Tāpēc, ka mēs neredzam. Var es kaut ko pateikšu? To, ko tu redzi, tas sāk formēt tavu domāšanas veidu, tavas domāšanas. Tava domāšana sāk pielāgoties tam redzējumam, ko tu redzi. Un tavs prāta veidojums sāk formēt tavu dzīves veidu. Lūk, kāpēc. Dievs savā vārdā saka, lai vājais pasaka, es esmu stiprs, vai bambagais pasaka, es esmu bagāts. Tātad, lai nevarīgais pasaka, ka es esmu vesels. Ja es to neieraudzīšu, es nomiršu. Tāpēc, ka es vienkārši redzēšu sevi nepienācīgu, nevērtīgu, nemākulīgu. Es redzēšu sevi savu šo kļūdu prizmu. Es redzēšu savu grēku prizmu. Bet tad, kad iekšēji Dievs atver mūsu garīgo redzējumu, tu sāc 23. psalmu dziedāt. Dievs, tu mans gans, labais gans, un man nekā netrūks. Saprotiet, Dāvids, sēdēja uz akmeni. Viņš bija atstumts, nevienam vajadzīgs. Viņš vienkārši varēja savu dzīvi nolādēt, bet viņš uzrakstīja 23. psalmu, visbrīnišķīgāko psalmu. Grūtajos brīžos garīgais redzējums palīdz mums. Mums palīdz izveidot šīs dieva apsolījums. To, ko tu redzi, tas formē tavējo domāšanu, tavus uzskatus un tavu pārliecību. To, ko tu redzēsi, tas tevī iekšēji pamudinās vēlmi sasniegt to, ko tu redzi savā dzīvē. Un pēc tam kopā ar visu to, tu sāks rīkoties. Cik tas ir svarīgi. Paskatieties. Pirmā Samuēla, 17. pāns, 24. 26. Visa Izraels armija 40 dienu laikā viņi savā priekšā redzēja problēmu un kādu apdraudējumu. Tas bija Goliāts, kuru neviens nevarēja uzvarēt. Un visa armija, viņi teica, mēs nevaram to viņu uzvarēt. Mēs nevaram. Mēs centrāmies, bet paskaties, cik viņš ir varens. Viņu neviena bulta neķer. Mēs nevaram viņu cīnīties. Tāpēc, ka viņš ir augstāks par mums. Viņš ir lielāks par mums. Un ziniet, šobrīd mēs pasaulē dzirdam tieši to pašu. Goliāts ir iznācis koronavīrusa redzējumā. Viņš ir lielāks par mums, viņš ir stiprāks par mums. Nu tā tad tu nomirsi. Tas ir karš. Un ziniet, viņi baidījās. Un 40 dienas neviens neko nedarīja. Viņu redzējums. Viņa noformēja viņu domāšanu.
Un viņi sāk uzvesties tā, pēc tā, ko viņi redzēja. Tad, kad Goliāts gāja ārā, viņi baidījās un muka prom. Viss. Tad, kad mēs īstenībā redzam to, ko Sātans mums rāda, mēs sākam baidīties un mēs sākam neko nedarīt. Un atnāca Dāvids. Viņš izdzirdēja par to. Un Dāvida redzējums, tas atšķīrās no visu šī karapulka redzējuma. Un pirmais, ko viņš pateica, ko es izdarīšu tam? Kas būs tam, kurš viņu uzvarēs? Viņš nenāca, lai zaudētu. Tad, kad tu gribi uzvarēt, un tavs karš atšķirās no tā kara, kas tev blakus, tu izdzirdēsi tieši to pašu, ko dzirdēja Dāvids. Es arī ar to nevarēju tik galā. Cik tu esi draudzē? Cik dienas tu esi draudzē? Ziniet, Bībele saka, ka šajās pēdējos laikos pirmie būs tie pēdējie, un pēdējie būs pirmie. Dažreiz mēs nododam savu negatīvo pieredzi tam nākošai paaudzei, un mēs runājam par kaut ko neiespējamo. Bet mums jārunā par to, ja es nevaru, tad Dievs var. Tas, kas nav iespējams cilvēkam, Dievam viss ir iespējams. Tas ir ticīgā cilvēkā. Paskaties, pavairies blakus un pasaki, ja tu nevari, uzticies Dievam un viņš varēs. Un viņš varēs. Tu nevarēji no tā tikt vaļā. Dievs varēs. Tu nevarēji šo ceļu iziet. Dievs tev izvedīs. Viņš iedos tev. Tu būsi uzvarētājs. Un viņš atnāca un pateica, ko izdarīs tam cilvēkam. Un kad viņš stājās pretī Goliātam, Goliāts teica to pašu. Ko viņš teica visam karapulkam? Viņš apsaukāja Dāvidu. Viņš pateica, ka viņš ir suns. Kad viņš iet pretī vienkārši ar knūju, ka viņš nav nekas. Bet ziniet, kur bija Dāvida spēks? Dāvids teica, es tev nemaz netaisos uzvarēt. Es eju vienkārši pret tevi. Jēzus vārdā. Un šodien es paņemšu. Es tavu galvu nocirtīšu un atdošu tavu miesu zvēriem. Ziniet, no tā baidās Sātans. Viņš baidās no cilvēkiem ar redzējumu. Viņš baidās no cilvēkiem, kuriem ir redzējums. Tāpēc, ka tavu fiziskā redze, viņa attiec uz galvu, bet tavs redzējums attiecās uz sirdi. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Paskaties. Jeļisejs un Hieza. Rakstīts, ka agra no rīta Dieva cilvēka, viņš iznāca no savas telts, un viņš ieraudzīja to, ka viss kalns ir ielēgts no Sīrijas karapulku. Tad, kad mēs redzam, kā visi, tad mēs ļoti bieži, tad mēs vienmēr būsim baiļu vadīti. Ziniet, kas ir bailes? Tas ir tas, kas paralizē cilvēka domāšanu. Dievu cilvēku. Dievu brīnumu. Tas ir paralizators Dievu ticībai. Dievam. Viņš piespiež cilvēkam neko nedarīt. Vienkārši dzīvo tajā stāvoklī, kurā viņš dzīvo. Un tas ir briesmīgi. Viņš atskrēja šo telti un teica Jelisejam, piedod, kungs, mēs šodien iesim bojā, tāpēc, ka mēs esam ielēgti, bet mēs esam tikai divi, un iznāca divi cilvēks. Un ziniet, tā bija viņa lūkšana. Viņš teica, Dievs, es lūdzos, lai tu atver viņa acis, lai tu svētī šo cilvēku. Un viņš ieraudzīja, ka tos, viņš ieraudzīja tos, kas ir ar mums, viņi ir vairāk nekā tie, kas ir pret mums.
Var kaut ko pateikt. Lai kas, gan, kas var būt tavā dzīvē. Vienalga kāda situācija nebūtu tavā dzīvē. Dievs ir par tevi. Un tevis ir vienalga vairāk Dieva dēļ. Nevis to problēmu dēļ, kas tev vajā. Kāds, kāds varbūt saka, bet tu taču nesaproti. Tu tagad runā kādas muļķības. Pēc dievkalpojuma vienās pastāst man situācijas, tev pateikšu, kā tev rīkoties. Reāli. Tas ir ļoti svarīgi. Un pēdējais. Jēzus, kad viņš kalpoja cilvēkiem, viņš satikās ar kādu aklo. Viņi cilvēki atved pie Jēzus šo aklo. Un rakstīts, ka Jēzus, viņš nospļāva uz zemi. Viņš to uzlika uz acīm šim aklajam. Viņu svaidīja un jautāja, ko tu redzi? Un atcerieties, ko šis cilvēks atbildēja. Viņš teica, es redzu cilvēkus. It kā koki, kur staigā. Tā nav Kristus kļūda un viņa bezspēcība. Es ticu, ka Kristus pretendē uz pretīmnākšanu. Viņš pretendē uz vaļsirdību. Un pats smagākais, kas var būt, un būt mūsu dzīvē, tas ir tas, ka mēs varam sev atzīties paši sev. Ka es nepazīstu to, kuram es kalpoju. Ka es nesaprotu vārdu, kuru es lasu. Es neredzu to, kā man uzvarēt. Ziniet, stipri cilvēki atzīstās savā nespēkā. Un viņi kļūst par savādākiem. Citi tie, kur neatzīst to, viņi zaudē. Un to, kas šeit notika, tā nebija Jēzus kļūda. Un šodien Jēzus, viņš grib pajautāt katram no mums, ko tu redzi savā dzīvē? Ko tu redzi tajā stāvoklī, kurā tu dzīvo? Vai tu redzi šo uzvaru? Vai tu vienkārši esi pārstājis tai ticēt? Vai tu redzi precīzi ceļu, pa kuru tu ej? Vai tu vari ieraudzīt visu to zemi, ko Dievs tev ir devis? Un Jēzus gulēja laivā, tāpēc, ka viņš zināja, ja neskatoties uz neuzko šajā stāvoklī, mieru, ko devis Dievs. Viņš ar to uz otru krastu nonāks. Ko viņi mācekļi darīja? Viņi visu pameta. Viņi visu pameta. Un tas viņi sāka panikot, rāties, un bailes viņu dzīvi paralizēja. Kad mēs neredzam to, ko Dievs mums rāda, mēs Dievu darbus pametam, mēs aizveram Dievu vārdu, mēs kā šīs skrūves, mēs tiekam iegriezti savās problēmās, savās sāpēs, un mēs sākam skumt, raudāt, bet šodien cits laiks. Un Dievs saka, kurš grib skaidri redzēt? Kurš grib redzēt to, ko redzu es? Ziniet, ko Jēzus redz jūsu dzīvēs? Viņš redz jūsu problēmu beigas? Viņš redz uzvaru? Viņš redz jūsu dziedināšanu? Viņš redz jūsu tuvinieku glābšanu? Viņš redz jūsu pilsētu glābtu? Viņš redz, ka katrs nepilnība tiks piepildīta. Viņš redz, jūsu krīzes ir beigušās. Viņam nav cita ceļa. Piecelsimies. Piecelsimies.
Es to nosaucu par otro pieskārienu no Jēzus. Es vienkārši jums lūdzu, esiet šobrīd paklausīgi. Varbūt kāds zaudēs. Padējot. Varbūt kāds var padziedāt, padējot. Var kāds paplaudēt. Var kāds pakliekt. Var kāds ar kājām pasist. Es gribu, lai jūs uzticaties šodien Dievam. Visā. Aizveriet savus acis. Ziniet, kāpēc mēs aizveram acis? Es par šo momentu sauc par nāvi. Kad es aizveru acis, es tādā veidā aizēju projām no īstenības. Un es vienkārši iegremdējos viņa klātbūtnē. Es esmu ar viņu attiecībās. Un tas ir ļoti svarīgi. Es gribu, lai jūs šodien uzticaties. Attiecībā paši uz sevi. Tāpēc, ka viss ir iespējams. Lai jūs uzticētos attiecībā uz savām laulībām. Lai jūs uzticētos tam, ka Dievs apgādnieks. Lai jūs uzticētos tam, ka viņš ir ģimenes veidotājs. Lai jūs uzticētos viņam attiecībā uz dzīvi, uz dziedināšanu. Es gribu, lai kāda sirds šodien pateiktu, Dievs, es visu esmu izmēģinājis. Un cilvēciskās manas iespējas ir beigušās. Bet tu esi apsolījis, kad manas iespējas beigsies, kad manas spējas beigsies, tu man iedos savu brīnumu. Es varbūt šodien kā Jairs. Es drusciņ ticu. Bet ja kaut cik drusciņ tu vari ticēt, tu esi solījis, kad viņi ieraudzīs tavu slavu. Es tev lūdzu, lai šodien, lai viņi sevī sajūta tavu otro pieskārienu. Varbūt viņi redz šīs problēmas savas kā problēmas. Viņi varbūt redz tos kalnus, kuri nepadodas. Varbūt viņi redz šos oliju kokus, kurus nevar izraut. Varbūt viņi redz, kā Goliāts nekrīt. Varbūt viņi redz kaut kādas bēdas savā dzīvē un nezin, pa kur ceļu iet. Bet tu paprasīji tam cilvēkam, ko tu redzi. Un viņš precīzi pateica. Es redzu slikti. Nav asuma. Nav asuma redzē. Es neredzu zemi, kur tu man esi apsolījis. Es neredzu šīs savas atbildes. Es redzu bezgalīgu tumsu. Es redzu neatrisinātas problēmas. Es atnākšu mājās. Un ieraudzīšu savus bērnus. Es ieraudzīšu pats sevi. Un es atkal varu būt vīlies. Palīdzi man. Palīdzi man redzēt tā, kā tu redzi. Palīdzi man redzēt un ieraudzīt uzvaras. Palīdzi man. Lai es šodien kļūtu redzīgs. Uzliet savu roku uz sirdi. Un saki, Dievs, es gribu kļūt redzīgs. Es gribu redzēt savu nākotni. Es gribu redzēt savus nedzimušos bērnus. Es gribu redzēt to, kā tu visu lāstus, visus sajaus. Es gribu redzēt tavu slavu. Es gribu tevi redzēt. Lai pēc manā priekšā vienmēr būtu Dieva vaiks. Tikai tam dēļ mana miesa, mana dvēsele
ir ļoti dziļā mierā. Dievs, es gribu redzēt, kā es paceļos uz taviem augstumiem, un es paņemu uzvarus. Es gribu redzēt tavus brīnumus. Es gribu piecelties savā laivā, savu likteņu laivā, un aizliekt visām vētrām, visām plūdiem. Es gribu uzvarēt Goliātu un viņa galvu nociest tieši šobrīd. Dievs, lai mana sirds, lai tā kļūst redzīga, pieskries man, lai tavs svaidījums visu nelabo izjauc, lai šodien manas acis, nevis citu acis, ierauga tevi tādu, kāds tu esi. Es gribu, lai jūs šobrīd lūdzat par sevi. Es gribu, lai jūs šobrīd lūdzat par saviem namiem, par saviem bērniem. Un Dievs jums dos redzējumu un uzvars. Dievs jums dos redzējumu un uzvars. Dievs jums dos redzējumus un spēku. To, ko tu redzi, noformēs tavas domas, tavus uzskatus, tavus pārliecību, saskaņā ar kurām tu iesi uz priekšu, rīkosies un uzvarēsi. Tu iesi, rīkosies un uzvarēsi. Dievs, paldies! Varbūt mana sirds, viņa ir nocietinājusies. Varbūt tā ir pilna ar kādiem aizvainojumiem, bet es zinu, ka no manas sirds, kad no tā ir atkarīga man redze, jo tu esi teicis par cilvēku sirdiņu, ar ausīm, ar kurām mēs dzirdam, un ar acīm, kurām redzam. Tāpēc es tās nevaru dziedināt, un es tevi lūdzu. Dievs, izdziedini mūsu sirdis. Svaidi mūs, palīdzi mums piedot, palīdzi mums mīlēt, palīdzi, lai mūsu sirds būtu mīksta, no tā, bet tavs svētais gars, lai būtu stingrs. Dievs, paldies Tev par šo dienu. Vēl 2 minūtes. Palūdzieties, palūnājieties ar viņu, parunājieties ar viņu, parunājieties ar viņu, parunājieties. Parunājieties ar viņu. Ja jums ir nepieciešams, sakiet, piedod man lūdzu par to, ka es redzu sāpes, ka es redzu kaut ko, kas nav iespējams. Palīdz man attīstīt to, ko tu teici. Lai tas kausē mani. Tas vīlies. Tas aptur mani. Tas man piespiež būt bēdīgam. Tas piespiež mani raudāt par sevi, bet es esmu šodien šeit, lai tu dziedinātu manu sirdi, un lai es paskatītos situāciju ar tavām acīm, jo neiespējams cilvēkam ir iespējams Dievam. Es tev pateicos par to, ka es esmu Dieva cilvēks, un šodien nav nekā neiespējama. No tā visa tā, ko tu esi teicis, es redzu skaidri, es skaidri redzu, paldies Tev, un es Tavā priekšā klaņojos. Savienojiet savas rokas tagad, viens par otru palūdzieties viens par otru. Palūdziet tā, kā Jeļisejs par Gēzi lūdzu. Palūdziet kā Jeļisejs par Gēzi lūdzu. Turiet viņu pie rokas. Halleluja. Dievs, mēs pateicamies Tev. Mēs Tev zemojamies. Mēs paaugstinām Tevi. Tavu svēto un dārgo vārdu. Un Jeļisejs lūdzās un teica, Dievs, atver viņam acis, lai viņš ieraudzītu tavu uzvaru, tavu spēku, tavu slavu,
tavu varenību. Dievs atver viņam acis, lai viņi ierauga savus namus glābtus, lai viņi ieraudzītu savus bērnus, un lai viņi ieraudzītu savu bērnu redzējumus, lai viņi ieraudzītu tavus atbildes, tavu glābšanu, tavu dziedināšanu, tavu varenību, tavu slavu. Dievs, es lūdzos par katru no viņu, atver viņiem acis, lai viņi redzētu visu, kas notiek ar tavu vārdu. Un Dievs atvēra acis, un viņš ieraudzīja, un visu kalns. Viņi bija piepildīti ar uguni. Es vēlos, lai jūs atvērtu savus acis un ieraudzītu Dieva slavu, Dieva brīnumus, Dieva atbildes, lai jūs ieraudzītu Dieva spēku, lai jūs ieraudzītu Dieva uzvaru. Jēzus Kristus vārdā, Dievs, mēs lūdzamies tieši tagad, un šajā piekrišanā mēs pateicamies Tev, ka Tu atver mūsu sirds acis, lai mēs redzētu Tevi, un pateicoties Tev, mēs redzētu Tavas apsolījums, kuri piepildās, Tavi pravietieskie vārdi, tie piepildīsies. Mēs mīlam Tevi, mēs paaugstinām Tevi, mēs zemojamies Tev, Jēzus Kristus vārdā. Un visa Dieva tauta teica, āmen. Dodies slavu Dievam. Aleluja. Aleluja.